Bērniem būs
jāsāk vecāku savaldīt. Vadzi! Sveiki, brāli! Te kaut kas jauks par glēžiem. Bet te... Te kaut kas pavisam jauks, kaut kas ļoti, ļoti jauks. Kas tad? Tā vēstule ir it kā man, bet domāt ar tevi. Un es domāju, brāli, ja es tagad būtu tavā vietā, es taisītu lielisku pati. Ja tu to prastu galā visu, ko es esmu sākusi, tu man trūkst vārdu. Ko tu? Nu, te kuļies kā klikš pa nākrāku tev? Tik stalpam un prātīgām visiem rītā laiva var sniegt rokas pretim vai no katra stūra. Tev! Te ir šim brīžam neiespējamas varbūtības. Bet kas tad? Te ir nopietnas precības budinājumus. Tev! Man tikai faktiski, bet juridiski tev! Es nekā vairs nesaprotu. Tur ir vajadzīgi lietišķi paskaidrojumi. Saki, vai tu varēsi šoks ar gūtis uz sev? Nav ko domāt. Nu, vai būtu citas vasaras? Nākošu ziemi jūs ar tēvu atkal smaksiet ar lopjam zem viena jumta. Tev jau te vēl pēc istabas. Bet kā tur? Tur jau staļa priekšnams. Kas nu vairs ko ciest kā zem jumta? Pirmos dienu izcietāma pusē zem klajas debes. Nu, un ja rudens būs tik izdevīgs novākšanai kā vasara augšanai, kādu varēsim elpot svabadā? Bet šorudens siens un labība atkal nīriks kaudzēs. Es tavā vietā meklētu izējis. Nu, un tā ir tur? Un tā ir te. Un ja tu to mīļi, tā tu šo būdu vari atdot pirmajam ugam, kas ienāk. Kaut gan? Taisnību sapot, es tu manprāt ņemtu sevi. Man Valdemārs aizvien saka, ja tev būtu kas nekustams, es tevi tūlī ņemtu. Redzi, tas tik ir vīrietis, ne prets viska nekā nav, bet tu kā tāds puika. Es jau zinu, tev jau tā jete. Nu, es vairs nesaprotu. Vai tu runā sevis vai mans labāk? Pirmām kārtām tevis labāk. Un ja tev tas izdotos, tu pats man atmestu to, ko nekocietos nepieminējusi. Tad rādi šur. Nē, nē, tur vajadzīgi lietišķi paskaidrojumi. Nu, tev jāzina, ka lieta ļoti steidzama. Nu, taisni tāda tā arī ir. Nu, ja es šodien netieku skaidrībā ar ģeti, ir tu var gadīties, ka tevs ir ticis skaidrībā ar ģetes māti. Nu, to trakumu! Viņu nevar jokot. Viņš negrib ilgāk veļu mazgāt un govis labu. Pa tām divām nedēļām, kopš es esmu šeit, nu viņš ir izlēks. Nebūtu es tos darbus uzņēmusies, viņš nemaz nebūtu attapies un ietu jokojām visās sieviešu gaitās kā līdz šī. Nu, viņš ir atmodies. Mēs viņu vairs iemidzināt nevarēsim. Tagad atliek viens no diviem. Vai nu šaut nāk ēdē, vai ēdēs māte? Priekš manis būtu izdevīgāk tas pirmais. Bet priekš tēva tad otra. Priekš te ir droši vien tas trešais. Tas trešais. Tas trešais priekš mums visi ir. Nu, bet vispirms nāk tie lietas šķiet paskaidrojumi. Ir nāks tūlīt uz vietas. Lai. Un kad saule paspīt, tad bites paliek tādas nemierības. Būs dārzā vien jāpasēt. Nu, kuru tad es varu ņemt? Nu, ņem visas. Es izpārķu. Vēlāk, jā, labi. Anna rīt brauc ar pirmo vilcienu. Tēvs taisoties precēties. A, ko tad lai dara, ja bērni nekrot goda? Tavos gados kalnēties vajadzētu. Ak, tad tāpēc to Anna neplecies, kad jau arī laikam esi tājos gados, kad jākalnās to darīt.
Nu, kādus meitenes nevaram apturēt. Ne vīrieši un ne sievieši. Bet tas viens tiesa, ka sieviešu darbos es vairs nelokos. Man jau mugura par stīni. Jā, tu pirmiņ teici, ka jeti atnākšu. Un es vairs negaidu nevienas dienas. Nu, ja tev nav drosmes viņu bildināt, tad es to darīšu tavā vārdā. Jā, bet līdz kāzām tu kā tāpojies vismaz trīs nedēļas. Ko niekus, jeti tu līdnāks un uzņemsies saimnieces pienākumus. Tās ir tik jānodīgs. Mums gan arī nevienā jautājumā nav domas darīt. No, no, no. Nu, šajā gadījumā tiešām kādas nemūs no svaru. Tā. Bet, ja Jānim tava jete nav paprātā? Kā nav paprātā? Viņš tev man pats teica, ko tam man no gaisa grāts, vai? Labi, tēvs, es runāšu, kad būs iznācis izdevīgs brīdis. Bet tu gan ne, tas izskatītos pavisam vecmodīgi. No, labi. Tu runāsi? Nu, nevar vēl izzināt, vai runāsi. Atraduši ideāli. Jā, es gribu redzēt. Viens no diviem. Tu vai nu es? Es nesapratu. Vai viņš to nopietni teica vai jūkojās? Bet šobā nopietni. Tās nevajag jūkoties. Ja Marietes māti veca mīlestība, tādu tu zini rūsa nemaitāju. Nu, aizbīju. Veca mīlestība, un tad te var iet kādkam jaunu. Nu, gluži kā romānā. Galu galā nebūs ne šis, ne tas. Bet, saki, baizu vietējies teica, ka tu viņu precēsi. Nu, viņai pašai ne, bet tēvam gan. Par to, ka mīlu viņu, to droši vien, ja te būs nomanījusi. Tāpat to, ka es viņu. Katreiz, kad aizēju uz viņa mājā, viņa pirmā mani ierāva, un labprāt arī atnāk šurp. Man pat liekas, es ilgāku laiku nevarētu dzīvot viņas neredzējis. Bet teicu tos viņiem neesmu. Nu, būs tas jādara? Kad tās liek. Bet, ja nu māsa liec, ja to darīt viņai ir dibināti iemesli? Tu viņas nemaz tik labi nepazīsti, lai tev būtu kādi iemesli. Zini, pat, ja tu būtu viņai solījies, nav liela nelaime. Mums tu Rīgā vienā pašā valsts vakarā tev 5-6 vairai mīlestību. Bet tevi tu viņu sazin otrā rītā. Tev un tā jete būs jāizliek no savu sīžu kamaru, tas tik pat kā āme. Nu, vai vajadzētu būt daudzai jādā ziņā pārākai par jete, kura var atstāties viņas vietā? Ja viņa būtu pārāk tikai vienā ziņā, arī tad būtu pietiekuši. Bet viņa, viņa ir pārāka daudzējā tā ziņā. Skaties, te viņa ir. Apstulbi, nu attopies, tu taču mīli jeti. Nu jau, Anna, nu skaista jauna dāma. Paturi, paturi, viņa tā. Kā tad tā? Nu, ko es šeit visu laiku runāju? Tā tā partija. Īsie matiņi un puslika? Nu, citādi jau viss būtu labi. Modi grūznīt nestāv tavā varā sieviete, kurai kaut kas ir, tev jāņem tāda, kā viņa nāk. Kāpēc taču tā? Nu, tāpēc, ka viņa izvēlas tevi, nevis tu viņu. Kāpēc man tādai? Paļauts tevi izvēlēt? Nu, zini, man šķiet, ka tu to visu ņem par joku, bet tas nav nekāds joks. Tagad klausies no paša gala. Tautieši atsaucieties! Jauna, skaista, bagātā rīdziniece, palikusi bez tēva un mātes, vēlas iegūt dzīves biedru. Kurš tai palīdzētu pārvaldīt viņus lielo namu un līdzētu iztērēt lielos ienākumus? Un vēstules līdz ar fotogrāfijām? Lūdzam nodot šīs avīzes kantorī zem burtiem. Bebe. Nu, un tu rakstīji šeit bebe jaukundzei? Jā, es rakstīju. Nu jā. Roka
brīnišķīgs. Man tas prātā nekad nebūtu ienācis. Ko tad tu rakstīji? Es rakstīju. Es nevaru atstāstīt, bet vēstule bija ļoti nopietna un poētiska. Un tā viņu uzvarēja. Klausies, ko nu viņa tev raksta atpakaļ? Augsti godās kungs. Augsti godās kungs. Jūs droši varat izsaukties līdz ar Jūliju Cēzaru veni vici. Es nodomāju, ka tas nozīmē bez jokiem. Jā, jūs nācāt un uzvarējāt. No katras jūsu rindas smaržoja kā ziedoņa dvesma. Jūsu mazliet skumjās acis. Ko viņi jau zina manā acīm? Jūsu mazliet skumjās acis, jūsu gaišā piere, viss runā par gara cildenumu. Anna, tu tad nebūsi? Jā, es aizsūtīju to fotogrāfiju. Es zinu, ko es daru. Tā man bija vienīgā palikusi no kara laikiem, kad mums pirmos bondieros iedalīja. Nu, nebēdā, nu nekur jau nesūtīs. Klausies tālāk. Jūs savā pazemībā apvainojaties, kad esat tikai seržants? Vai tagadējos laikos tarp seržantu un leitnām kāda liela izšķirība, pat pulkvedis un ģenerāls varbūt tagad kalpa sēns un vienkārši karējas diža dzimuma? Man viss tas vienaldzīgi. Es ievēroju tikai personīgās īpašības un apliecinu jums savu visdziļāko cienīšanu, ja jūs dzīvē tiešām tāds izskatāties, kāds ir jūs atrāds manā priekšā. Tā paliek interesanti. Rādi šurp. Man tikai šķiet, civilā jums nevar piestāvēt tik kuplas sūs. Tik vietā stēlājums, tur jau viegli var līdzēt. Ja jūs tur taisnojaties, jūs esat tikai nabaga jaunzemnieks, tad es nepiegriežu ne mazākās vērības. Materiāliem apstākļiem priekš manis nav nekādas nozīmes. Un to jau jūs paši sapratīsiet. Ja es jums teikšu, ka man pieder Brīvības ielā nams ar 64 dzīvokļiem. Nosūt jums ar mīļiem sveicieniem savu fotogrāfiju. Lai cerībā, ka jums tikpat labi patiks, kā man jūsējā. Ja jums patiktos ar mani personīgi iepazīties, lai nodibinātu tuvākas attiecības, es būtu priecīgi jūs apsveikt svētdienu 12. jūlijā. To jūs ir pulksten 8. vakarā savā dzīvoklī. Adrese šeit klāt. Anna, nu, tas tak nav nekāds loks. Tā ir dzīva patiesība. Šķi tak ir miljoni. Es taču zinu, ko es daru. Un uzskati tikai viņu paši. No. Neskaistāk par visām, ko es esmu savā mūžā redzēt. Patiesi, nu man ir kāds atveras. Labdien! Nu, cilvēks jums atkal dievu! Neba tāla nāca. Sēsties arī tu! Es iešu uzmanīt bites. Vai tekte parunājas ar nāsu? Jā, man nu tad bites, ka tu neskries! Šodien braukšu projām. Kā? Visu laiku runāju, ka pirmdienas rīta. Redzi, nu, Jēti, pat pilnas divas nedēļas neprot uz laukiem nodzīvot. Nē, nu, protams, kas tam tur nekaiši sēdēt pilsētājas valda un uzkliek mums lauciniekiem. Kas jums vajadzīgs atnākat rītā? Bet tev nu drusku dubļi un laiters jāpabrien. Tērā jau tikai tas darbs, ko viņš dara. Tā kalpība visur vienādi smaga. Man jau rītu jābūt es to savā jūgā. Bet ko es šitā sēdu, kā līgās izdevusi, man tā mans jāprāvē. Kas tad tev tur tās lēdz? Man nekā nav poslēdz. Pietur, tad jau jāatzīstās, kas tad šis ir? Nu, skaties, skaties. Skatām, kas tur ko slēdz?
kas par smagu dāmu? Tā nav nekāda dāma. Vienkārši ierēdne mūsu departamentā. Nu, tāda pati dāma, kā es, kad uzvāk smagu pakartēt uzreiz cits cilvēks. Redz, kā viņas var ģērties un zirtoties. Un ko mēs tā sauktās lauķenes? Ja mēs tik plikiem elkoņiem mēģinātu rudusiet, tie būtu vienā sasinīs. Nu tā tad goda pleita. Ja mēs uz laukiem godos rādītos tik plikas, mūs turētu par trakām. parādi man arī, cik tam liels ir tas trakums. Nu, pabrīnies un atdod, man nav vaļas. Nu jau līdrakus arniešiem garāks par ceļiem. Drīz viņi pavisam nebūs. Te nu gan ir ko brīnīties. Man tikā šīdietē, ausīs tādi pusmēneši kā čigānietē. Un pati plakana kā dēvs. Manā laikā uz tādā neviens neskatījās. Lazdiņa tēvs, tas pilsētnieks laikums nepatīk. Jā. Bet kam viņš patīk? Nu, redzi, noiet, kā mēs te atstāti divi vienu? Ir tā jau vajadz atstāt tikai jaunus ļaudis, kā vienotnā sakāmas ļoti svarīgas lietas. Vai tu tev man ir ko teikt? Nē, nav. Man arī nav. Ceļā jāpošās, tu skaidrs, ka laika nav. Vispār, Anna šodien tauda jocīga. Nu, visu laiku tad taisījās kā rīt no rīta. Nu, pēkšņi sadomājās šodien. Bet patiesībā, ja šodien ar tā būs, nebūs rītu darbs Jākavā ne tev, ne Jānim. Ko tu, kā saka, zini no darba kavēšanas? Tev tā ko vajadzētu būt vēja pilnai galvai. Par ko tad? A kas tad to lai zini par ko? Nu, Anna tak ir vecāka par tevi, bet viņa tādas lietas nemaz neatsver. Viņa tikai reguli ceļ gaisā. Nu, Annai arī pavisam cits stāvoklis. Jā, un tas stāvoklis ir tās, ka mums tiem muļķiem, mums tiem laucinniekiem ar visu savu nebūšanu jāsūta tam latnajām departamenta jaukundzēm sviests un gaļā. Citādi viņas izskaustu, kad tādas butes, tad viss nevarētu staigāt bez piedodumu. Nu jā, man jau neklājās runāt sliktu par savu bērnu, bet tas viens tiesa, Bet pret tevi es viņu mainu kaut svētdienas rītā. Lozdiņa tās, mēs neesam ne maināmas, ne pērkamas, ne nozaukamas, vairs kā senos laikos. Bet varbūt, ka pielūdzamas. Nu, redzi, Jete, man tev ir kaut kas pavisam svarīgs saprāms. Nu, mēs te ar savu dzīvi vairs nekā netiekam galvā. Nu, apskati šīs sakrupušās rokas, un saka, nu, kas es par govju slaucēju? Gan jau dažu brīdi pati būsi pazobojies redzētam uz mūsu slito veļu, pelēku kā vārnu. Bet kas es par veļas mazgātāju? Nē, es jau nesteidos Jānim pa priekšu, nē, viņš tev sacīs pašu galvenu. Es tikai gribētu zināt. Lai tu būtu ar mieru nākt nūsmājās par saimnieci. Un jau rītu pati. Lazdiņa tēvs. Ko? Tas pavisam ērmīgs priekšlikums. Nu? Man liekas, ka es to nedarītu. Pagaid. To jau mēs redzēsim, kad Jānis ienāks. Viņš tur nabaks skatās kā bites rāpula. Nu jā, bet ja tu patiešām nevarētu, tad apsūlies. Manā vārdā lūksi savu māti mums izpalīdzēt. Nu, kaut uz laiku. Es droši zinu, viņa neaizlieksies. Tas tak tev jādzīst, ka jūs mājās viens sievišķis ir par daudz. Bet mums sakārēc nav nevienas. Vai tad tas ir taisnīgi? Nu, taisnīgi tas nav. Bet vai tad Anna nevarēja kalpot mājās? Vai vismaz dot naudu kalponas algošanai? Nu, ja jau grib nesāt mājas labumus. Nerunāsim labāk par to. Saimniece tikai dara un gādā. Bet kalpone? Kalpone strādā. Un Anna? Tā jau tie augstie papēži nošķiepušies par divām nedēļām. Nu, viņa laimīgi šo laiku te nozdarējusies, rītā izgulējusies līdz astoņiem. Es esmu radusi pie darba būt tikai deviņos.
otrā viņa saka. Nē, un tas tiesa. Pusdienā vakarā būvis izslauca un ēst paraudzīja. Bet tas ir arī viss. Un tagad? Tagad viņa par to paņem visu, kas ēdams no mūsu nabadzības. Tas pašas nopeldīts, tā viņa saka. Par mums viņa nemaz nebrāk. Es jāņa vietā zinātu, ko darīt. Ak tā, tev nu gan nekad netrūks padomu. A, ko tad tu tādu darītu? Nu, ceļš tagad ir ļoti sausa. Un cik es pati neesmu gājusi uz staciju ar kājām. Un dažreiz ar pavisam smagu nesamu. Un patiesi! Un līdzi, lai ņem tikai to, ko var pārnest. Tādu vedeklu! Tādu vedeklu! Nē, nu! Jāni! Jāni! Nāc no kuz izradu! Nu, ko tu grāsties ar tiem ratu riteņiem? Tā jau droši un apņēmīgs. Kad jārunā kāda nopietna lieta, tad bēgu jau kā tāds pūīka. Un man nāk! Nāc, nē, nāc, nāc! Nāc, sataisies! Sataisies! Viņš tevi bildinās! Nu, kas tu būtu? Nu, saki man tās. Cik tad paliek, kad no 60 atskaita 20 un 2? Nu, 38. Aha, 38. Atskaitīt vēl neesi aizmirstis. Nu, lai tad to bija apņēdzi, ka mūs divā tā ilgāk nav liet atstāt vienus. Viņas 20 pret mani, 60, tad stāv kā jēras pret zirnu. Nu, paliec manā vietā, es iešu tos vārtus ap. Tēvs, nu, man tev kas jāsaka. Nu, es braukšu reizi Annu kopā uz Rīgu. Ko, tik pēkšņi? Mums taču bija tik daudz svarīgu darbu, un pats vēl teici, ka svētki ar uzmāca nelaika. Viņa darbu dienas vilcieni jau var būt atpakaļ. Es taču biju visam piemirst. Bija jau vien bļaunuši, ne divi zrobi nolūdzi. Nu, mēs taču normējam, ka es braukšu uz galēju. Nu, bet kad tā parocīgākā māsu pavadīja... Nē, uz kalēju iznāk parocīgāk, un man jau jāsaka, ka es to līdz patbraukšu un to lietu vedīšu kārtībā. Māsa? Viņa! Viņa ir labi atpūtusies. Viņa aizies ar kājām. Vai vērte? Tevs ir tik ietiepīgs. Reizēm jāpadodas vien ir. Labi, brauc! Nu! Viena paka kārtībā. Zirņu putrojumu knapsieriņi, miltis, pies. Es domāju, arī svaigi kartupeļi nebūtu par ļaunu Rīgā. Visu uz naudas. Divas nedēļas tā kā būtas. Jā, tu neaizmirsti vēl burkānus un kājus. Ir jau aizmetušies. Oi, paldies. Tos es gan tiesi būtu aizmirsus. Man neko jāsniec. Tu māsu zobo. Zobo? Zobo tikai tos, kas ļaujas zoboties. Nu, man tomēr pusiņai jāsaka, lai nekraut tik lielas nastas. Nu, man laikam būs jāpalīdz viņa aizvestās par paunas. To tu varēsi darīt. Nē, un es tev tiešu atvest zirnu un sakārtot rādus un neaizmišu. Sieviešu darbos, es vairs nelocīšos. Jā, pasaka. Vēl labāk. Nu, man atstās pavisam vienu? Es jau tikai māsu. Nu, tad vispirms pasaka ar Dievas un tādu beidz. Vai es maz bēgu? Es jau tikai māsai gribēju. Nu, labi. Es jau varu apsēsties. Bet tas ir tā pusiņu. Tēvs grib, lai mana māte nāktu jūsu saimniecību vadīt. Tava māte? Ak jā, to viņš man arī teica. Nu, sākumu viņš prasīja, lai nākot es. Bet es... Baidies nāk ļaužu valodās. Tas pareizie. Nu, viss jau var būt, ka tu esi ar laikuša saimniece. Nu jā, nu tas man tev jāsaka. Ka tu man esi dikti mīļa. Tā jau tevi ceļu vai debesīs. Bet es tomēr neuzdrošinos tev toties ar tādu priekšlikumu, lai tu uz vietas uzņemtos mūsu saimniecības vadīšanu. Tu te mūsu noplukušajā sētā. Tā
Tas būtu pārāk prozaiski. Es Jāni no dzejas masko saprotu, bet protu strādāt. Man liekas, ka katrā darbā ir sava daļa dzejas. Un ja tas tiešām tā ir, ho, es arī protu dzejot. Brālis saka, ja tā lieta iet uz priekšu, tad pēc trim gadiem mēs esam uz kājām. Nu, zinās, lielākais nopelns ir mūsu matē. Tā ir lielāka dzejniece par mums visiem. Tad jau mums tā, ka brālis negribēs jūs projām laist. Nevienu, ne otru. Nē, tā nav. Es negribu tev ceļā stāties, viņš saka. Tev, bet mātei? Par māti jau nevar būt ne runu. Ko tad tēvs teica? Izpalīdzēt tikai dažas dienas. Bet tas jau pavisam kas cits, nu tas nav uz visiem laikiem. Nu, kas zina? Kas zina? Ar tevi nav nekādi joki. Nu, un ar mani arī nav nekādi joki. Tomēr, mīļā Jete, tev drusku, tev mazliet jāpaciešas. Man? Jāpaciešas? Tev varbūt tās būtu jāpaciešas. Mums, paldies Dievam, vīriešu netrūkst. Jums, kā redzu, sieviešu galīgs trūkums. Tikai nepārprotu mani, ne tā es to gribēju teikt. Nu, es domāju, ka jau tēvs vēl kādu dienu zinās par tām govīm un par to veļu, tas jau tas galvenais. Ja tas galvenais, tad gan jau iztiks ir. Nu, mīļā, ja... Nu, tā kā tas galvenais būtu sakrāmēts. Jāņemas, vienai pašai vaigas viedros, vai nu tev kas palīdz. Vēl jāiet dārzā pēc kartupeļiem. Ak, es traucēju. Es atvainojos, bet tu gan, brāl, varētu uzteikties, kad es runāju. Daudz laika nav atlicis. Atstāju tās paunas. Tā kā tā tev puse būs jāizliek. Tu nemaz nezini. Tēvs braukt uz kalēju, tev jāiet kājā. Man! Kājā! Divus kilometrus ar šo te nes un augstiem papēžiem. Nē, es pateicos, tas man par divu nedēļu kalpoju. Kā zirgs es esmu strādājusi. Kur viņš tas man kājā? Jā, kaut ko iesāku nepabeidzi. Ko tad? Tu tā saņēji manu roku, vienāc Anna. Tu tā sabijies un atgrūdi. Nu jā. Es gribēju sacīt, ka pat labam tagad, nu šobrīd, nu tas ir nekas neiznāks. Tas ir tēvam nekas neiznāks. Es jau lāgā vairs nezinu, ko runāju tagad un ko pirms tam. Tas ir manā uztraukts. Man tādas ģildes nepatīk. Nu, ja tevs ir ko teicis, viņš pie tā arī paliek. Nu, man laikam būs jāpalīdz, viņai tas nāks, tas aizlas līdz stacijai. Varbūt tu mani ņemtu sev palīgos. Taisnību sakot, tā Sāna sarta kā tiek drusku žēl. Nu, paldies, to gan ne. Tiešām. Nu, man liekas, ka viņa nevarēs viņas panest. Vai ne? Nu, es zinu, kā man var pateikties. Ak! Paldies, jaunā saimniece! Ak, merci par tavu gādību! Zini, ko tas vecais teica? Anna, viņš ir mūsu tēvs! Ak, merci par tavu tēvu! Tas vecais teica. Jaunā saimniece sakot, lai tu ejot kādām. Ko tu man vairs sacīt? Tas man nemaz nav jādzird. Manas durvis ir šeit un tavas ir tur. Jāni, vai man iet pa tām durvīm? Nu, ko jūs plēžu pēc tu kā mazas? Jāni, man ir parādītas durvis. Saki, vai man iet pa tām durvīm? Nu, dien nelāgā. Ko es varu teikt? Tu nezini, ko teikt. Tu laikam priekš laika dancosi, kā šī spēlēs. Zinu un nezinu. Es tiešām nezinu. Tad es zinu. Lūk tā.
aptopies ir noticis taisni tā, kā vajadzējis. Es norīju visu rūgtumu, lai tikai tev visi izdotos. Anna, nu ko tu ar mani dari? Vai tas tā var būt? Cilvēks vairs neklausa pats savai balsī, kļaujas vadīties no kāda cita. Man liekas, labāka daļa no manis ir atdalījusies. Un tas, kas manī ir palicis, tas ir kā tavs uz visādā nedēļībā. Nu īsti zemnieciska uzskatu šaurība. Varbūt. Nu bet saki, nu ko lai tu tagad dara? Zini, es nebrīdi neesmu šaubījusies, ka tu man brauksi līdzi. Šovakar astoņos, jeb nekad. Rīgā mēs būsim sešos, līdz astoņiem laika gan saposties. Es tev aizvedīšu līdz pašām durvīm. Iedomājies. 64 dzīvokļi. Tā Latvijas, tā nebūtu jauna skaita nāmas, bet gan kāds vecs bagāts kūts. Pie kura tev pašai vajadzētu braukt uz satikšanos? Zini, arī nebūtu par ļaunu. Bet šoreiz mums jāveikinās ar reālu faktu. Tā, es esmu gatava, mēs varam iet. Nu, iedod man vēlreiz to vēstu. Nē, tu viņam tā sakot, sakot, vienā pieliec mutē, un viņš vēl kaut drīz mūt. Nē, es laikam esmu ielikuši čemodānā. Jā. Aizdību sakot. Nu, ko gan citu, lai vairs dara? Labi, es braukšu. Un kas zina, vai man nesmaga laime? Ko dara šaubām? Tas aizvien labi izdodas. Bet labāku drēbi man nav. Pat tā vārien tiks gādāts. Uzticies tikai man. Es uzticos. Es gribu darīt visu, lai viņiem būtu. Nu, tad ejam. Ņem mantas, ar tēvu tad arī nav ko runāt. Mēs ejam un aizejam. Nu? Kurš tad no jums to skuķi aizzina? Es ne. Tad doma, kā valsts ierēt. Neviens, es tikai parādīju, ka durvis ir... Un tu? Tu, Jāni, neprot aizstāvēt savu vīgavu? Tikko bija saimniece un vēl tikai līgava. Nu, galu galā nebūs ne šis, ne tas. Jāni, saki, kas tad tev viņa īsti ir? Jūs man te ņematies apkār, dzīvai doma ir jāpaliek. Tātad, tu ar viņu neesi runāt? Nu, neiznāca. Jūs abi man visu laiku traucēja. Viens ienāk, otrs iziet. Aha. Tātad tu viņu neesi bildinājis. Labi. Tagad es zinu, kas man ir jādara. Labi. Saigā esam. Man jābūt. Jā, un tu solies tās paunas parasti. Dāri, dāri to. Nu, lai tā pilsētniece nepārstaipās. Bet esi laicīgi mājās. Es šovakar būšu drusku vēlāk. Un, kad kāsīsi pienu, neaizmirsti podu izpalot. Jā, un uznes dibeniņu, lai pēles neiekrīt. Nu, citas izaisi jau laikam vairāk nāk.